nokrist miesai, and we live through Christ alone. kur dzīvo tikai Kristum. We don't have to be martyred, we don't have to be killed by lions. Mums nav jābūt mocekļiem, mums nav jābūt saklausītiem. But we need to set aside our worldly desires. Mums jānoliek malā mūsu pasaulīgās We need to accept sufferings in our lives. Pieņemt ciešanas mūsu dzīvēs. It's a way of growing in obedience. Tas ir veids, kā mēs varam pieaugt paklausībā. The Bible says Christ learned obedience through suffering. Bībelē ir teikts, ka Kristus iemācījās paklausību caur ciešanām. So we're going to learn to be obedient through our suffering. Mēs mācīsimies paklausību caur ciešanām. Now, do not ask for suffering. Protams, nelūdziet pēc ciešanām. Some of you people are wonderful men. Daži no jums ir brīnišķīgi vīri. I want you to offer up all the suffering you do get. Es gribu, lai jūs upurētu visas ciešanas, ko jūs saņemat savā dzīvē. Don't ask for more. Bet neprasiet pēc vairāk. If you ask for more, tell them, I'll take down the suffering. Because I don't want suffering. Ja gadījumā prasa priekš sev vairāk, tad sakiet, ka jūs gribat paņemt Donaldu ciešanas. You get plenty of suffering without asking for something. Mēs dabūjam pietiekami daudz ciešanu arī nelūdzot pēc tām. There was an Orthodox young man he was a seminarian. Tad bija jauns puisis seminārists ortodoksā. And he was going to get married to this girl. He was dating a girl. Un tad viņš sargās kā meiteni, ko viņš grasījās laulāties. Because priests can get married in that church. Jo tajā baznīcā var priesteri laulāties. And the girl had a demon possess her. And the girl had a demon possess her. Meiteni bija apsēdis demons. And he was a brave young student, so he said, Un viņš bija jauns, drosmīgs students, un viņš teica, he went to his girlfriend and said, I will take the demon from you. Es to demonu izdīšu no tevis. So the demon was very happy. He jumped right on the boy. Viņš teica tātad nevis es izdīšu, bet viņš teica, es atņemšu tev to demonu. He also left another demon with the girl. Sorry? He left another demon with the girl. They both had demons. Tātad viņš teica, ka es to demonu paņemšu no tevis, un demons bija priecīgs to izpildīt, un viņš tiešām arī apsēda arī viņu. Don't ask for suffering. Neprasiet pēc ciešanām. Don't ask to take a demon for somebody. Neuzņemieties kādu demonu uz sevi. I ended up having to pray for both of them and get rid of demons for two of them. Gala beigās jālūdz par viņiem abiem, lai viņi abi tiktu atbrīvoti. Don't play around with demons. Nerokļēties ar demoniem. If you think you or someone you know is possessed, go to someone that knows what to do. Jūs zināt kādu, kuram ir par kuru aizdomas, ka viņš ir apsēdis, tad vērsieties pie kādu, kurš zina, ko darīt tādas situācijas. Don't welcome a demon into your life and don't welcome any sin into your life. Neieaiciniet demonu un arī nekādu grēku savās dzīvēs. The way we learn to discern that we're living for Christ is that. Veids, kā mēs mācāmies izšķirt, vai mēs dzīvojam priekš Kristus, ir sekojoši. Where does your free time go? Kur mūsu brīvais laiks tiek tērēts? Where does your spare money go? Kur jūsu brīvā līdzekļi tiek tērēti? And where does your thoughts take flight to when you're not thinking? Kur dodas jūsu domas, kad viņas nav nodarbinātas ar? Do you spend just 1 hour a week in church? Ja tu visu, ko tu dari, pavadi 1 stundu baznīcā nedēļā? Do you really believe the Word of God? Vai tu patiesībā tici Dievu vārdam? The Greek word kenosis means an emptying of yourself. Grieķu vārds kenoze nozīmē sevis iztukšošanu. Empty of the things that affect us in a negative way. Iztukšot sevi no lietām, kas mūs ietekmē negatīvā veidā. We empty ourselves of the things that we want for ourselves. Mēs iztukšojam sevi no tām lietām, kuras mēs vēlamies paši. And we just want what God wants for us. Un mēs gribam to, ko Dievs, tā vietā mēs gribam to, I have to get rid of the way I seek things for myself. I have to stop seeking things just for myself. Man jābeidz ilgoties un meklēt lietas tikai priekš sevis. And also how I think about myself. Me, I gotta have everything for me. Man jābeidz domāt tikai no savas egoistiskās perspektīvas, kā es domāju tikai par sevi, kas būs man. We die to our own desires. Mums jānomirst pašiem savām vēlmēm. And we live just for Christ, what He wants to do for us. Priekš Kristus un tam, ko Viņš vēlas darīt mūsos. I have one particular hero, a layman in my life. Ir viens varonis, ko uzskatu par varoni manā dzīvē, viņš ir Lais. Ralph Martin, he's the president of Renewal Ministries. Tātad Ralfs Martins, viņš ir atjaunotnes kalpošanas vadītājs. I've known him for 40, 50 years. Es viņu pazīstu jau 40, 50 gadus. And he lives
hundreds of miles away from me. Viņš dzīvo ļoti tālu no manis, vairākas simtus jūdžu tālu no manis. Well, I worked with him for the last 25 years. Bet pēdējos 25 gadus esmu strādājis kopā ar viņu. But I only spend like 2 weekends a year with him. Bet kopā esmu viņu pavadījis gadā, varbūt 2 nedēļas nogales. But he's a genuine, healthy Catholic. Viņš ir tiešām tāds īsts, veselīgs katolis. He did some mission work in India years ago. Un kaut kādus gadus atpakaļ viņš piedalījās misiju darbā Indijā. And when he was there, he met this one man called Brother Love. They used to call him Brother Love. Tad viņš iepazinās ar kādu vīru tur, ko sauc par brālis Lovu vai brālis mīlestību. Now Ralph's not a very tall man. Ralphs pats nav pārāk garš cilvēks, viņš ir apmēram tik garš. But when he talked about this man, he said he was a very short man. Ja viņš teica, Really short. Mīlestību, teica, viņš ir pavisam mazs. And he said he had greasy black hair. Viņam ir daugaini melni mati. Very unimpressive. Viņš ļoti neizskatījās iespaidīgi, ļoti. But he told Ralph that he was called to evangelize. Bet viņš bija teicis Ralfam, ka viņš ir aicināts evangelizēt. Especially the amethyst religion. Īpaši anamistu reliģiju. In one state of India, that's the state religion. Tā štatā oficiālā reliģija. And it's against the law to preach any other gospel other than theirs. Pretlikumīgi sludināt kādu citu ticību tur. So he said he'd been arrested several times. Tad viņš stāstīja par to, ka viņš ir ticis arestēts vairākas reizes. And one time he took the jailer, converted the jailer and all the people in the jail. Tad vienreiz viņš bija cietumā un viņam izdevās konvertēt ieslodzītos un arī to viņu, kas viņu turēja ieslodzījumā. It was like Paul and Silas in the Acts of the Tas bija tā kā Apostles. Sīls un Pāvils apstuļu darbos. So Ralph wasn't sure about him, these stories. It seemed Ralfs nebija pārāk pārliecināts, vai tie stāsti ir patiesi, neizskatījās, neizklausās pārāk ticami. So he met with the local bishop. Un tāpēc viņš satikās ar vietējo And he said, did you ever hear of Brother Love? Vai jūs esat dzirdējuši par to brāli mīlestību? And the bishop said, oh yes. Jā. He said, he's raised 2 people from the Viņš dead. ir uzcēlis 2 cilvēkus no mirušajiem. And he's converted 25,000 amethysts and Hindus to Christianity. Un viņš ir 25,000 ametistus un hinduistus konvertējis kristietībā. One man, Viens vīrs, 25,000 25,000. A very unimpressive man. Un ļoti cilvēks, kurš neizskatās iespaidīgi. But when somebody raises a few people from the dead, you pay attention. Kāds uzceļ kādu no mirušajiem, jūs sākat pievērst uzmanību.